Re, viss ēters ir te! E-pakalpojumiem būtu jābūt pieejamiem 98% no visa mēneša laika. Valsts kontrole, vērtējot, vai tā ir, saskārās ar izaicinājumu, iestādēm nav skaidras metodas, kā mērīt e-pakalpojumu pieejamību iedzīvotājiem. Bet tik un tā, pēc kontrolieru atklātā ir pakalpojumi, kuri bijuši pieejami tikai nedaudz vairāk kā 4. Daļu no laika. Un plašāk Ilja Kozins. Lai nestāvētu garās rindās, daudzus valsts pakalpojumus var saņemt internetā. Piemēram, pieteikties slimības pabalstam vai uzrakstīt iesniegumu policijai. Taču nevienmēr šādi e-pakalpojumi ir pieejami. Revīzijas gaitā valsts kontrole konstatējusi, ka atsevišķos gadījumos e-pakalpojumi bijuši pieejami vien 26% no visa laika mēnesī. Tās ir apmēram 10 no 30 dienām. Taču saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem e-pakalpojumiem jābūt pieejamiem 98% no visa laika mēnesī. Nav skaidrs, kādā veidā šo pieejamību vispār mērīt. Vai, piemēram, tas ir tiešām 24/7 režīms, kādā būtu, pret kuru būtu jāattiecina šie pieejamība. Vai tas, piemēram, ir 8/5, tātad iestāžu darba laiks, pret kuru būtu jāmēra un jāattiecina šī pieejamība. Iestādes to nezina, iestādēm nav šīs te arī metodikas un arī izpratnes. To, kurām no 9 valsts kontroles apskatītajām iestādēm ar e-pakalpojumu pieejamību gāja labāk un kurām sliktāk, valsts kontrole neatklāja, jo tā esot ierobežotas pieejamības informācija. Taču atbildīgās ministrijas, aizsardzības ministrija, kā arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija par to ir informētas. Atbildot uz jautājumu, kāpēc valsts pārvaldē nezina, kā mērīt e-pakalpojumu pieejamību, tur atbild šādi. Iestādes pakalpojumu pārvaldību nesaskata kā tādu disciplīnu, kura būtu jāveic. Un līdz ar to viņas veic funkcijas un savus pienākumus, bet šie pienākumi nav fokusēti uz rezultātu, uz mērķi. Līdz ar to valsts kontrole ir sniegusi 9 ieteikumus varam un aizsardzības ministrijai e-pakalpojumu sistēmas uzlabošanai. Piemēram, iestāde iesaka radīt metodiku e-pakalpojumu pieejamības aprēķināšanai. Tikmēr vides ministrija jau sākusi darbu pie vienotas pieejas valsts pakalpojumu sniegšanā. Ministrija vēlas panākt, lai pilnīgi visi valsts pakalpojumi būtu pieejami vietnē latvija.lv. Ilja Koziņ, Ivo Žepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.